rokām šobrīd ir pieejami tikai consumer preview versija, viņa vēl astoņi nav tā kā līdz galam viss gatavs, un daudzas lietas, ko redzēt internetā atrast, viņas īstenībā nemaz šeit nav redzamas, un nav skaidrs, kas tās versijām, kuras var internetā atrast. Līdz ar to, kas būs pēc nedēļas un kas būs oktobrī tenīs versijās, kas mums nonāks uz rokām, grūti ir pateikt, bet es jums pietrāju iespēju paskatīties uz to, kas tad mums ir šobrīd pieejams, šis te konsumēta brīvība. Mēs, ko mēs šobrīd redzam, ir tik uzinstalētas sistēmas, pirmais ekrāns, ko mēs ierodam. Instalācijas procesu es jums nerādīšu, jo tur principā nekā jauna atšķirība no Windows 7 īsti nav, viņš ir nedaudz ātrāks. Mazliet dizainiski pamainījies, bet būtībā tas ir tieši tas pats. Jums ir kaut kādi jautājumi, kad ceļam uzdodiet uzreiz, jo es mēģināšu mums vienkārši reālā laikā pastāstīt, rādot to sistēmu, kāda viņa ir. Ja kaut kas liekas interesants vai kaut kādi jautājumi, tad uzreiz ir jautājumi. Nu, pirmais, kas mums ir jāizdara, mums ir jāizvēlas krāsu gama. Tas ir tā diezgan savdabīgi, man subjektīvi. Krāsu šoreiz nemainīsim. Katram gadījumam. Nosauksim datoru. Te ir tāds būtisks moments sākumā. Microsoft ir izdomājis, ka lietotājiem piedāvāt iespēju savu šo te saucamo lietotāju pieredzi, user experience. Viss, kas ir desktopā uzstādījumi, wallpapers un tās lietas, kad parastam mājas lietotājiem viņam ir ļoti grūti viņas pārlikt uz citiem datoriem, ja viņam ir vairāk par vienu datoru. Tāpēc Microsoft tagad piedāvā tādu variantu, kad var logoties ar Microsoft account. Tas ir tas pats Live ID, ko arī Xboxā izmantot un tam līdzīgi. Un ar šī akaunta starpniecību uzstādījumi viss tiek sinhronizēts ar tik datoriem, cik lietotājiem ir vienalga, kas ir darbā, mājās ar vairākiem datoriem un tam līdzīgi. Un, ja izvēlās vienkārši Express settings, tad tur ir par error reportingu un tādām lietām. Tas, ko parasti mēs visi gribam paliest garām, tur ir īpaši no vērts ietirināties. Bet pirmais, kas ir, uz ko es pats uzrāvos, ir e-pasta adrese. Es domāju, labi, ok, man jāpamēģina, kā tā sistēma būs, ierakstīšu kaut kādu nebūtu adresu nekā. Viņš uzreiz piedāvā šo te adresu uztaisīt Microsoft account. Domāju, nu labi, nākot man darīt, es negribu viņu taisīt šī brīdi. Un tad ir varianti, vai nu taisīt ar kaut kādu jums jau esošu e-pasta adresu šo te account, un tad logoties iekšā vai arī uztaisīt jaunu e-pasta adresu, ko pats Microsoft piedāvā no saviem servisiem. Labā ziņa tā, ka var arī ielūgoties vienkārši ar lokālu akauntu tāpat kā garā. Šeit gan, protams, ir brīdinājums, ka vairāk gan informācija, ka nevarēs izmantot bez šī Microsoft akaunta jauno Windows Store, kas ir līdzīgi kā Apple ir App Store un Android un aplikācijas, kur ir iegādāties, jo Microsoftam arī tagad ir savs aplikāciju veikals, kurā šīs aplikācijas ir iegādāties un viņas instalējas pilnīgi savādāk nekā parastas aplikācijas. Windows 8, kā bija ierasts. Nu, izvēlēsimies lokālu akauntu. Te ir tāda jauna lietiņa parādījusies. Par cik mēs runājam par interfeisu šī atsteņa, ir iespējams ieraudzīt, kas tad bija ierakstīts iekšā. Agrāk tāds nebija. Respektīvi, ja kaut kas ir, ja mēs esam nokļūdījušies kaut ko, tad vismaz var ieraudzīt, kas tad ir noticis. Šis te pirmais ekrāns kaut kādu mirklī būs. Minūti. Pa tam laikam Windows 8 pilnīgi orientējas priekš tiem lietotājiem, kam būs planšetdatori. Jo visa tā lietotāja pieredze ar visu vadību, jūs lietām arī redzēsiet, es parādīšu, viņi ir orientēti tieši priekš touchscreen. Tā kā tiem, kas ir biroja datoru lietotāji, peli īstenībā būs vairāk grūtība nekā uzlūkot ar šo
interfeisu. Un sliktā ziņa ir tā, ka agrākās internetu Windows versijās, kā piemēram, sancionējā Windows 95, kad pārmaiņies no Windows 3.1, var izvēlēt ar citu interfeisu. Tagad mēs nevaram tikt atpakaļ pie klasiskās startpogas, mēs nevaram to vairs izdarīt. Mums ir jādzīvot to, kas ir. Tāpēc tiem, kam ir jautājums, kā tad tagad būs ar jauno Windows, un atkal būs daudz, kas jāmācās no jauna, šis ir tas būs. Tur, diemžēl nekā. Bet, nu, labā ziņa ir tā, ka lietojuma programmās nekas nemainās. Ja jūs strādājat ikdienā ar kaut kādām specifiskām programmām, vai Microsoft Office, vai to pašu Explorer, vai Chrome, pirms viņas nemainās. Arī uzstādījumi lielākoties pašā Windows operētāja sistēmā atrodās turpat, gan drīz, un tāpat kā līdz šim. Tātad šis ir pirmais diagrāms, ko mēs ieraugam. Tagad esam nosaukuši datoru un izvēlējušies, kāda veida tad fonds būs. Varbūt kaut kādi jautājumi šī brīdī, kas tāds vispār ir. Tas ir tas metro ar šo? Jā, šis ir tas metro. Tātad, ko es pats uzreiz mēģinu? Nu, man šeit nav touchscreen, bet pirmais, ko gribētos izdarīt, nu, tā kā uz jebkuru telefonu kaut kā pabīdīt to visu. Labi, kreiz, ka kaut kas ir paslēpies, es mācu pareizi. Bet mēģinām bīdīt un nekā. Kā izrādās, te ir tas viss jādarēt šitādas. Te ir mazas meliņas malā. Pirmā brīdī var radīt nelielu apjukumu, ja pirmo reizi ieraudzīs. Es pieļauju, ka varbūt gala versija uz planšetdatoriem izskatīsies nedaudz savādāk, un varbūt tomēr, ka varēs viņu bīdīt arī tā. Bet, nu, tas tā būs nav paredzēts. Planšetdatoram noteikti. Plašs tie, ka tas ir vērši, svarāk ir adaptās pie plašu datā. Nu, jā, tas es nezinu, vai driver vaina, bet mēs arī ar Lenovo saskāros ar to, ka nevar tos divus pirkstus, piemēram, gan malu, jā, tur touchscreen un... Man ir automa planšeta, ko es mēģināju uz Windows 8 pielikt klāt, lai viņam to iedot kaut kādu touch input device, un nekādas starpības nav vadīt, noteikti tieši tāpat kā pēlē tagad. To te pārbīdīšanu reikti tikai tādā veidā. Šis ir starpmeņā. Nu, te mums ir dažādas aplikācijas, par kurām es iepriekš pieminēju, kas ir tas, kas ir Windows tā aplikācija veikala. Šobrīd gan aplikācijām īsti mums jēgas nav ko ko radīt, jo priekš tam ir vajadzīgs pirmkārt Microsoft konts, otrām kārtām tas viss ir demo versijas, kuras īsti šo palielam nestrādā. Tā kā aplikācijas mēs tā kā izlaidīsim, bet šeit ir tā jauna koncepcija, kad arī desktops ir aplikācija. Un nospiežot uz šo pogu, mums ir kā ir tas pats standarta desktops. Bet vienam ir kādi jautājumi šobrīd vēl nav par šo starppogu ir pazudus. Ja mēs mēģinām šeit kaut ko spiest, mums nekā vairs nav. Ko tad darīt? Nu, man tas paprasīja kaut kāds 2-3 minūtes atrast starppogu, jo automātiski, protams, nospiedās. Windows taustiņš uz klaviatūras. Tā ir labā ziņa. Tiem, kas strādā ikdienā ar klaviatūru, tas problēmas nesagādā, jo tāpat kā līdz šim bija starpkoka, tāpat viņi arī parādās un pazūda. Jo šis ir tas starpmeņa. Bet viņi var dabūt arī tādā veidā, ka, ja tas būs planšetdators, ar pelitūru sasodīt grūti izdarīt, jo tie ir burtiski daži pikseļi pašā stūrītī, lai uzbraukt uz šo te starpu. Tas ir man rītīgi. Dūsmas izraisa, bet var to starp meņu darbūt atpakaļ. Es domāju, ka vēl kaut kur ir labi, labi ir jā. Jā, pēc tam mēs slīdām nonāksim, pēc tam mēs slīd nonāksim. Bet par starp meņu pašu. Nelieks nekas, ka kaut kas ir pazudis? Daudz, kas ir pazudis. Jā, es jau tā nekā vairs nav. Uzmanīju dokumentus. Vispār tā nekā vairs nav. Zetinus. Nu, es jautājums tagad vēl vēlāk. Tagad, uzreiz, vēl. Desktops ir viens, vai arī viņš ir aplikācija, viņi var būt multiplu? Man likās, ka jābūt ir multiplu, bet man neizskatās, da būtu vairākus. Kadrā ziņā, te augšā stūrī ideāli ir iespējams kaut kur uzbraukt, bet šobrīd viņš man neko nerāda. Jā, kad tur pielikt kaut ko, tur pieeksprinēt? Rūdīt, līdz tam nonāksim. Būs jāmaina uzvedības savas paradumas. Patiesībā negluži. Līdām
es arī parādīšu, kāpēc. Okay. Tātad, lai nebūtu baigi gar jāmin, labāk vēl spogu mums dod šādu ilgu maliņu. Te ir tāda poga, o labs. Mēs varam iegūt tās pašas aplikācijas, kas ir. Un tepat ir arī visas pārējās, kuras bija pazudušas. Bet tas ir salīdzinoši garš ceļš, kā līdz tam tikt. Tiem, kas ikdienā strādā, noteikti ir diezgan viegli atcerēties, kā aplikācijas saucās. Un tas pats vecais variants, kas ir jau bija vistā, un Windows 7 ļoti labi strādā, šeit ir vēl uzlabot meklētājs, un ja vienkārši nospiežam Windows taustiem uz klaviatūras, un, teiksim, gribam atrast kontrolu panu. Tad tā tagad izskatās meklētājs, kurš rāda arī aplikācijām. Ja šodienas būs Outlooks, viņš rādīs, cik ir vienības atrastas aplikātūru, un tur būs izvērstais skats. Un šobrīd nav Office uzinstalēts, es nevaru tik plaši nodemonstrēt, bet šādā veidā atrast ārā. Насколько такой вот интерфейс будет удобен? Такого рода бот будет удобен на тех же планшетах? На тех же планшетах, на тех же планшетах. Попытаюсь ответить. Es nezinu konkrēti, kā tani vietā var tā būt. Višķīt viņi tagad samulsināja, bet ir tāda lieta kā touch keyboard. Izskatās šādi. Un es pieņemu, ka planšeta datori būs arī kaut kāds foršāks veids, kā viņi dabūt turstanī startmaņu iekšā. Bet viņi jebkurā brīdī var dabūt, un tā ir parasta klaviatūra. Līdzīgi kā, ja kāds ir redzējis iPads. Skrētā tieši tā. Lūk. Ierēdzamies klaviatūrām, pieskārāmies, ar kā sastāvam dažādu valodu klaviatūras izkārtojumiem. Debkī principu un neviens nav atcēlis pildes apostrofu simbolus rakstīšanai. Jā, dzīstēs, ka nenotestēja. Bet līdzīgi tā kā bija tu klaviatūru, kur bija arī septītām iepriekšējiem, kur bija uzlīdz tačskrīnē. Nē, ne tačskrīnē, es domāju, ka labi par parastu. Cilvēkiem tam jāpāriet rakstīšanas atlums un cilvēkšu vordā. Tur ir arī kombinācija. Tas karstais, tā karstā atslēga pārslēdz valodas, uzreiz arī šeit pārslēgsies, tie garantzīmi. Izkārtojumi ir. Izkārtojumi ir. Izkārtojumi strādās arī šeit. Jo vairāk, kad kādam gribas savus izkārtojumus, viņš var taisīt pats. Tie ir Microsoft keyboard layout editors, kur var uztaisīt kādu gribas. Negribu samalot, es teicu. Nē, ja domāju šādu lietu notestēt, bet es domāju, ka viņi arī šeit sāk. Es esmu rakstījis e-pils, kas no tās programmas mail, kas ir integrēta ar iPhone, ar latviešu būtību izskārtību. Ar veco izskārtību. Tā, par pašu startmeņu, kaut kādi jautājumi šī brīdī ir? Tas default tās programmas tu varēs nomenīt. Ā, gribēsies citu pastāvēšanu. Tā, tātad šeit ir, nevēl tas parādīja to, labo pils piespiedienu, jā. Te var darīt tādas lietas, kā atzīmēt, pārbīdīt. Jā. Un šīs te manipulācijas ir, teiksim, arī te pašu aplikāciju pievienošana. Var pielikt klāt, noņemt tikai noņemšanu, teiksim, taču skrīts it kā. Escape palīdz? Step palīdz. Tas, ko vēl šodien te var redzēt līdzīgi kā Windows 7 telefonu interfejsā, tās aplikācijas, kas ir palaistas, šitās nav vienkārši tāpat ikonības, viņas ir interaktīvas. Viņas arī rāda kaut kādas informācijas, kas ir šobrīd tie palaistas tās ziņas. Ja? Tās šeit redzams. Bet kas attiecās uz pārējām aplikācijām, mēs uz viņu varam nospēst ar labo pils poku un ielikt pie starta no trījums. Un tad mums viņš ir šeit. Jā, tik ir. Un te viņu tālāk jau var arī pārvērt pie vēlstu citā vietā.
galā. Tas, kas ir aplikācijas, pieņemsim mūzikas aplikāciju, viņus jau ir uztaisīt mazākas par sīkālās. Nu. Tā un kā tagad desktop? Kā atpakaļ desktop nebūt? Nē, desktop tas viss. Viss kodā. Piemēram, tur ir desktopē Internet Explorer, tur Windows. Šeit arī pieeja. Tā. Ieradums pie starp pulkteni vietā. Ja būtu kaut kāda aplikācija mums uz desktopā, tas ir labs jautājums. Uzliksim remoto desktopu uz tās man. Tas, manuprāt, ir vienīgais normālais līdz, kā viņš šeit dabūt. Ai, jaunas aplikācijas. Piemēram, tos sporta ziņas nevajag. Sporta ziņas dabūt uz desktopu? Jā. Es nezinu, vai viņas gluži ir paredzētas dabūt uz desktopu, bet es parādīšu, kuru gan viņas ir paredzētas dabūt. Te vēl augšā ir tāds stūrs, kur var pārslēgties tam aplikācijām. Stūri klikšķinot. Nu, respektīvi, aplikācija ir desktops, un tagad mums ir attaisītas tās sporta ziņas, tad starp šīm divām aplikācijām mēs varam pārslēgties. Altaps arī turpins strādāt uz ceru. Laikās principā, man personīgi neizdevās atrast nevienu kombināciju mums klaviatūras, kas ikdienā tiek lietotas, kur nestrādā. Tāpat ir meklēšana, kā jūs teicu, strādā. Vim Kier. Kas? Vim Kier. Nekādu problēmu. Tā kā tie, kas strādā ikdienā ar pavitūru, tiem viss ir ok. Tie, kas strādā ar peli, tiem būs ceršķīgi. Tie, kas pieredoši stāpu, ko izmanto, tiem būs ceršķīgi. Tātad labais stūrs. Gan augšējais, gan apakšējais mums dod šādu manu. Te mums arī ir stāpu kovidumu manam. Es ļoti pieņemu, ka uz planšeta datora tas būs arī no malas vienkārši palikums kaut kā ārā, ka tas nebūs tikai stūri, bet nu, tās vairāk ir pat manas cerības. Šeit ir būtiskākā lieta ir sēdīņa, kas ir jāzina. Te ir tīkls, te ir pavērpoga, kur ļoti daudz ir meklējuši, viņi nevar citur atrast. Šeit ir iespēja izslēgt datoru, jo citur jau pavērpoga atradīsiet tikai pēc tam, sārā. Šī ir, principā, vienīgā normālā vieta, kur viņi varētu rastu. Nablokējumi datoru, vai? Nablokspīgi bija, jā? Jā, ok. Un? Nākas filozofija. Dators nav jāsnāc. Pats izsāksies. Asi. Šī ir vieta, kur var redzēt, kāds izskatīsies kontrola panels. Vismaz tā es saprotu pēc tiem materiāliem, ko man izdevās atrast internetā. Taču šeit kontrola panelis šī versijā izskatās pārcām, tā kā jūs viņu esi redzējuši līdz šim distēlē vai setītajā Windowsā. Bet tas kontrola panelis, ko es dabūju redzēt, izskatās šādā pašā stilā. Šis nav kontrola panelis, bet tas ir kaut kas pa vīdu, starp to visu. Lockscreens ir pirmais, ko tu var redzēt līdz lockscreenam, mēs vēl nonāksim. Tā ir interesanta vieta, kurā man neizdevās uzlikt tās aplikācijas visu pašam, bet to es vēl līdzinu pastāstīšu. Šeit ir lietotāja vadība, bezvadtīklu vadība, tādas lietas galvenās, kas ir, respektīvi, tas būs planšetdators un tīpaši vienkārši, tas ir priekšā. To te šīs lietas uzstādīja. Vēl viena interesanta lieta, kas ir no ikdienas lietošanas lietotāju uzstādījumu. Bija solīts, ka būs bildes ilgošanās ar bildi, jeb saucamā žestu ilgošanās. Šeit es tādu versiju neatradu. Man grūti ir pateikt, vai viņi būs gala versijā, kas nonāks jums uz rokām, vai nebūs. Vajagās, ka šeit bija tā funkcija, ka create picture password saucās. Tā centrālā pozīme, viša augstāk pelīja. Tad es laikam biju vairāk nokuši. Ko es pamēģināju? Es pamēģināju uztaisīt pin. Ko tas dod? Tas
ļoti īsāku metodu un ātrāku, lai ielogotos datorā. Jā, šis ir lokskrīns, kur es pieminēju iepriekš. Man pašam neizdevās šeit ielikt aplikācijas iekšā, bet tās aplikācijas par sporta ziņām, e-pastiem un kalendārs un laika ziņas ir paredzētas būt šienīgi lokskrīni. Tas ir tas ekrāns, kas jums paredzēts uz planšeta datoriem vai portatīviem datoriem, kuras atvērts paļā, un šeit jūs redzat to primāro informāciju, kas jums ir interesanti. Vai mums ir, piemēram, vai man ir atnācis e-pastis, vai man tur atnācis kāds Twitter ziņojums vai kaut kas tāds. Tas ir tās visas aplikācijas. Var izkārtot šeit, tā kā gribas. Es arī man neizdevās, viņas ir tāpat iekšā pašā. Bet, ja kuru taustiņu nospiežot vai vēl nospiežot, uzreiz piedāvā ielūkoties iekšā, un ir iespējams ievadīt vai no šo te pinkodu vai paroli, ja gribas. Pinkods, ar ko ir ērts, viņš ir ērts ar to, ka pirmkārt viņš ir īss, vairāk kārtām viņš pat neprasē enter nospiest. Kad atšķirības tarp paroli un pin, ja es paroli ievadušu četru ciferi un visu? Tā cipara klaviera, un tu esi ļoti ātrs, tur rakstīt tiešā finanšu skaidrs, tu vari ātri pīmēt. Tas principā ir orientēts vairāk priekš tiem cilvēkiem, kas lietos viņus planšetdatoriem ar touchscreen, lai nebūtu jāvada iekšā garas paroles, kas ir sarežģīti uz planšetdatoru izdarīt ar touchscreen, tad var ievadīt iekšā četru cipara pīmēt. Tā, kas mums vēl palika? Šajā brīdī ir tādi jautājumi? Nedaudz par savietojumību. Ja mēs skatījāmies kontrolpanelu, viena no tipiskajām problēmām, kas ir saistīta stacionārajiem datoriem, LCD, kur izšķirts tev vairs nevieteicams mainīt savādāk kā DPI vai mainot fontu izmēru. Cilvēkiem gados tas ir tipiskais, ar ko atbalstam nākās nodarbūt telefoniski skaidrot, kā dabūt, lai burti ir salasāma izmērā. Tas ir gandrīz vai nākamais punkts. Ja kā gribētu pieskārties, kontrolpanels šeit, kā es teicu, izskatās vēl pa vecam, bet ātrākais, kur viņi var dabūt, ir šis te pats screen resolution, kur agrāk. Lūk, un te ir viena jauna lieta. Ja līdz šim normāli to varēja dabūt tikai kā DPI scaling izmaiņa, un vienmēr tas prasīja restart, un tāpat tas strādāja gļukiem. Tad šeit ir viena tāda jauka lieta parādījusies, kad var izmainīt fonta izmēru un uzlikt boldu katram itemam, kādu gribas, vai tas būtu augšajā apmalīta, vai tas ir kaut kā menu teksti, vai tas ir tikai teksts ar ikonām. Pieņemsim title barā, un mēs nomainīsim tagad uz kaut kādu 13 un ieliksim boldu. Tā pie kam ir salīdzinoši lēna mašīna, kas notiek šeit ir ātri. Nekāds restarts nav, un augšā mums ir skaisti burti lielāki, arī ar visām kodām. Tā kā to mēs varam pamēģināt ikonas, nomēģināt intereses pēc. Arī mums ir boldā, tā vai rekne. Nu, reka, mums ir saipaldīns, kļūs gan salasams. Kas vēl ir no tādām lietām? Ir krāsu kalibrēšana. Es izgāju cauri šo krāsu kalibrēšanu un godīgi sakot neizpratu viņas to dzīvoju ķēgu, bet varbūt, ka tiem, kas strādā ar Photoshop ikdienā, viņi ir vērts iedzināties. Vienkārši es acīm redzot nebija spējīgs viņu izprast, bet... Tas ļoti atkarīgs no monitora. Jā. Šis vednis bija pirms tam pieejams ar Windows 7. Šeit viņš principā nav mainījies, bet tiem, kam ir grūtāk kaut ko salasīt uz saviem monitoriem, dēļ izšķirtspējas vai kaut kā, šo ir vērts iziet cauri šo lietot tekstu tuneru. Jo pēc tam burtis tiešām arī ir praktiski reāli vieglāk izlasīt. Tas strādā. Tā, par šito ir vēl kaut kādu jautājumu? Tas bija. Ko, kas notiek, ka mums pieši labāk kāds ausu uz desktu? Tur ir, kas attiecās uz to, kas nospiežās visās vietās, principā. Es nekur neatrādu, kur būtu kaut kāds jaunas izskats šim te kontekstmeņam. Kas ir jauns nākamais solis pie kā mēs ejam? Tas ir Windows Explorers. Wow! Es varbūt nomēģinu šādā pēc, vismaz ikonā.
Tā. Visi ir redzējuši 2010. Office? Okay. Šis te file noteikti ir atpazīstams no Office. Kas šeit ir parādījies? Ir parādījies ribons. Šī ir principā viena no tādām būtiskākajām izmaiņām, kas ir ikdienas lietošanā un, nu, vismaz varbūt parastiem lietotājiem. Pat netik daudz palīdz kā tieši tiem, kas ikdienā vairāk strādā ar failiem, IT procedūras, klases cilvēkiem, kas strādā ar failu paplašinājumiem. Piemēram, ja mums ir files, teiksim, tekstu dokumentu. Mums nav paplašinājumu agrāk, cik tālu vajadzēja līst. Vajadzēja ņemt tur organizēt folder options un dziļ pielēm. Tagad tas ir vienkārši tekstīts. Un mums ir tekstu nepaplašinājums. Varam tikai teikt, ka viņi arī noņemt nostiņu štraucē dzīvot. Tieši tas pats ir ar slēptajiem failiem. Ja mums ir kaut kādi, teiksim, slēptie faili, kā šeit, viņus var noņemt uzlikt. Arī opcijas, kuras nav tik tālu jāmeklē, viņas ir tāpēc. Tās pašas klases, kā to var izdarīt, visu to pašu var izdarīt arī kādā. Vienkārši šobrīd tas viss ir pieejams ar šādām te, manuprāt, gan saprotamām kategorijām. Jo, kas pēc būtības ir ribon, tas ir vienkārši kategorijas konkrētai darbību jomai, ko grib izdarīt. Ja grib kaut ko izmainīt ar skatu, tad mums ir viena ribon sadara. Ja mēs gribam nošārēt kaut kā, tad mums ir cik. Šeit ir viss, kas attiecās uz šāriem. Un zem home ir biežāk lietotās funkcijas. Vai nokopēt failu, vai uztaisīt shortcutu, vai pievienot viņu pie start menu, vai tam līdzīgas lietas. Pieņemsim šāda lieta. Ja jums vajag nokopēt bildes no flashkas uz datoru, tad otrādi jums ir iezīmē, tur kaut kā uztrāpīt, vai ja tur ir pilns ar failiem, tad arī jāatrod tā tukšā vieta, uz kuru tad viņš ir to nenorēdē. Nu, tas kā kontrolā palīdz ir iegrāt. Jā, bet tiem, kas lieto ar peli, kā pateik ar peli lietot, un nemaz mums ar šādu cilvēku, šī podziņa savēka tālu patiks noteikti ļoti labi. Un kas attiecās uz izskatu, tad tieši tāpat kā tas ir redzams ofisā, šo izskatu vienkārši uzbraucot ar peli virsū uz iglāmas var mainīt, bet neizmainīt. Respektīvi paskatīties, man patīk šāds izskats, nospiežam, un tad viņš paliek. Arī šīs visas funkcijas, kas ir ierastas jau tiem, kas šodien lieto arī man interfejus, viņas visas ir šeit. Tā, par šo te ir jautājumu? Tā, sārakst izskatu maini, viņa atkal būs tikai viena folderītība vai tā kā visiem? Tas ir labs jautājums. Tā bija tipiskā vecā problēma. Principā, pēc ideoloģijas, kā tas ir domāts uz mapēm, viņi ir per folder šie te uzstādīja. Ja viņi ir vajadzīgi uz visām mapēm, tādā gadījumā tas mainās caur opcijām. Tāpēc arī agrāk ir bijis. Šeit. Tad tas izskats attieksies uz pilnīgi visām mapēm. Vai tas ir vajadzīgs, nu tas jāskatās par vienu pašam individuālu. Sākot no ieuzlieku, tu ir ieteicums izdarīt, piemērojot sev. Protams, sāk individualizēt. Tā. Tad vēl tāda lieta, kas it kā ir pazudusi, bet gluži nedīšām atklāja, ka mums nav pazudusi. Desktops. Tie, kas lietoja jau šodien Windows 7, noteikti ir pamanījuši šeit pie pulksniem tādu. Podziņus, kurus var uzspiest, dabūt desktopu un uzbraukt un ieskatīties, kas ir desktopā, viņas tie vairs nav. Kā izrādās, viņi tomēr ir. Viņi tikai nav uzzīmēti. Vai viņi būs galu versijā, es nezinu. Bet savdabīgi ir tas, ka viņi var nospiest, var dabūt šo desktopu, bet nevar paskatīties, kā tas ir šīm variantā. Jā. Tas AIO, saucamais sneak peek preview, tas strādā, bet viņš nestrādā uz desktopu. Labā ziņa tā, ka viņi tomēr var ieslēgt. Ja nu kādam tomēr viņi vajag, tad viņi var ieslēgt šeit ir speciāls ķeks. Un tagad var arī šeit viņi.
nezinu, bez instrukcijas lasīšanas tu laikam nevar uzzināt, ja kādam vajag, tev var dikti sanikmoties pirmā brīdī. Es domāju, ka šitādā niansā jau Microsofts ir tur nobombardēts. Man vēl ir sarstība ar Windows Explorer un vēl ir cilvēks Search, bet tehniskais. Ja vajag atrast failu, kas ir modificēts tabu un par, nevis vienkārši Search pēc nosaukuma, bet pēc tehniskajiem parametriem. Microsofts pielikt diezgan daudz pūles, lai ar Search upgrade'iem viņi izvest no ierindas brīžiem. Ja godīgi, tad pats priekš atvancēlā Search'es izmantojas tikai šī. Ribbon augšā ir bezspējams. Ribbonā ir papildus funkcijas, jā. Lai tās ir tās, ko jūs gribējāt, es īsti nezinu. Ja varētu nospiest uz Date Modified, ko viņš ir parādījis apakšā. Jā, bez kāds tam. Tad laikam... Jā, bišķi jāmkrīst. Jūsu vajadzību uži neapmiet. Tas ir atbalstam arī tēm, tad, kad jācīnās ar to, ka lietotājs kaut ko ir izdzējis, nomainījis vai vēl kaut ko un jātiek skaidrībā, tad tas viens no variantiem kā ātri. Vēl viena lieta, kas ir no bišķīgiem tehniskām, jo šeit vairāk jātājiem nav, jo es bišķīgs jau ievilcējis laika ziņā. Parādi vēl cilvēkiem to task manageri. Ko paši viņi arī? Tu liek parādīšu, jā. Tas ir tādēļ celdamēdienu. Bet... Viena tehniska lieta, kas cilvēkiem var interesēt, ir sistēma restore. Tas negluži attiecās ar kultas interfejsu, bet viņa ir izslēgta vismaz šī versijā. Es nezinu, kā būs galva versijā, protams, bet ja viņa tur būs izslēgta, atcerēties to, ka tie, kas neslēdz viņa ārā un viņa mēdz izmantot, viņa ir jāieslēdz. Ieslēdzās viņa tāpat, kā līdz šim. Tur nekādas starpības nav, bet viņa nav ieslēgta. Tā, es attiecās uz task manageri. Tāds izskatās task manageris. Patiesībā es biju parādīt to kaut ko mazliet. Jau tā. Izskatās, ka Microsoft ir piegājis jaunajam Windows 8 dažos jautājumos pēc principa, ka viss jaunais ir labi aizmirsts vecais. Jo. Tāds vēsturisks divumā. Šeit mums ir task manager no Windows 3. 5. Un godīgi sagot, viņš pat ir nedaudz labāks nekā Windows 8. Kāpēc? Tāpēc, ka šeit ir podziņa Switch 2 atšķirībā no Windows 8 and Task. A more details? Nē, mums bija more details. Nā, labāk. Es jūs tikai papiedēju. Nav viss tik trakts. Tad iesībā tās mērķis ir gājis. Cik no jums, kāds no jums zina, sysinternals procesu eksplodē? Respektīvi, personīgi es un daudz man pazīstami IT profesionāļi lietoja tieši to task manager vietā, tāpēc, ka tur ir procesi grupēti pēc viņu piedarības un pa servisiem un tamlīdzīgi. Labā ziņa ir tā, ka kopš laikam Microsofts nopirka šo sysinternals vienību, viņi ir šo to ieviesuši vismaz šeit. Un tagad arī var apstīties, pieņemsim tos pašus servisus, kas zem kura ir apuņšana. Šādam tad tas nodara. Tie, kam tomēr gribas vecot task manageri, laba ziņa, šeit nekas nav mainījies, arī viss vecais ir pieejams. Ir vēl viena laba ziņa, tie, kam patika pastīties user uz attālām mašīnām, kas tad ir, tagad ir iespējams ieraudzīt arī ko, kas viņam ir vaļā. Tām jaunajām aplikācijām vēl ir kaut kāds history,
diemžēl viņa būtība es neizpratu pagaidām, jo tas aplikācijas kā tādas spēka lietojumās nav. Tāpēc par šo es nevarēšu pastāstīt. Performances grafika izskatās savādāk dizainiski, bet principā viss ir tas pats. Vienkārši viņi tagad ir jāpārstāds individuāli, bet viņi tepat vien ir. Un atmiņas apjoms arī sarūdes, tu jāpastāt, cik tev tur ir tēt. Šobrīd ir reāli +1 GB ir iztērēts. Man jāatvēlēs šajā virtuālā mašīnā 1 GB. Iesakām, pēc prasībām gigabaits ir minimums. 64 bitu sistēmai minimums 2 GB. Tas ir jāņem vērā. Es mēģināju uztaisīt demonstrācijas virtuālā mašīnā 512 MB. Jā, par Task Manager ir laikam viss. Vēl viena forša lieta, principā, laikam arī kulīt un beigšu. Ir bijis gadījums, noteikti nereiz vien, kad ir vajadzīgs pārpēc kaut kādas lielākas failes. Pat elementāri filmu pārpēc. Bet, ja tas ir jādara par tīklu, un jākopē ir daudz, un tīkls nav pārāk ārpus, tad problēma var gadīties tāda, ka ir vajadzīgs nopēc kaut ko maziņ. Tagad, redz. Te nu ir viena tāda jauna lieta. Nu, nekārt sāļu. Visu mapu. Visu mapu būs pa ilgu. Es jau mēģināju. Paņemšu šitā. Nu. Koši? Tev viņš no kašu to darīs, toši. Tu līdz iespēdīšu un iedod man jau atfailu. Bet nevar nepiekrist, ka šo te... Ok, process izskatās šādi tagad, kodēšanas procesu. Viņš gan kādu mirkuļu tagad paskaitīs, apmēram minūtu, pusotru. Bet, kamēr viņš skaitīs, jau pievērsīšu uzreiz uzmanību šeit, ar pašu podzemu parādījusies pauzē. Tā ir atbildes to, ko es pirms tām teicu. Viņam vajag kopēt daudz lielus failus, bet kaut ko vajag izdarīt pa vidu. Kaut kā tā veidā apturēt šo kopēšanas procesu, bet viņi nepārtrauk. Un vēl viena lieta ir, ko
šis te grafiks, kurš šobrīd pagaidām tikai ar šo gradienu brauc pāri, tas grafiks rāda datu pabeigšanas ātrumu. Un, ja līdz šim, teiksim, man jau vajadzēja nospērot, kas notiek ar tīklu, parasti, nu, lai nosimulētu kaut kādu trafiku, kopējot failu, taisam aļā task manageris, bet mēs network noslodz un kā tālāk, principā šo te pietiek. Lai pārbaudītu, nav vajadzīgs vienkārši palaižam kopēt un nekas cits no jātais vaļā. Tu līdz jau būs galā. Tas izskatās praksē. Disks nav ātrs. Tur vēl var papildu detaļas atvērt. Vērā. Nē, te kā reizi var sāzināt. Jā, tā kā tādas notiekās. Šeit jau tur ir nopauzē. Nē, es to mazlīgs. Kas? Tur ir. Šis? Jā. Tas ir tāds. Tas ir atcelts šo kopiešanas operāciju. Principā tas... Tā, mēs vēl jānospastāt. Principā tas vienkārši dublē. Tur nav īsti dublēšana. Tā ir iespēja, ka kaut kā no vienas mapas tiek savietotas bieži vien. Es īsti nāc izprast to principu, kā viņš savieto, bet bieži vien vairākas operācijas vienā mūrā. Jā, ka tu mēģinās kopēt, nu, palaidīs vienu procesu kopiešanas, otru procesu, viņi saliksies vienā tajā logā. Aha. Tu redzēs katru atsevišķi. Paldies. Jā, ok, tad atsevišķis var nokancelēt. Ko es notestēju? Es notestēju pa tīklu kopējot pāri failus un nopauzēju šo kopēšanas procesu, aizvācu failu no turienes, viņš vienkārši nu, pateica, lai viņš turpina kopēt. Un reāli viņš vienkārši pateica, ka fails vairs nav atrodams, tā kā to failu noliek atpakaļ, viņš turpina kopēšanu. Tā ir kā nekas nebūtu noticis. Tā kā, ja tīkls pazūd, un pēc kaut kādu laiku mēs esam atpakaļ tenī tīklā, un tas fails saka, ka kļūst pieejams, tad viņi tomēr var turpināt. Tā kā tas ir diezgan tāda noderīga. Tā, man principā ir palicis tikai vēl restore, vai kādam interesē šis te. Tas prasīs apmēram 3 minūtes palaist. Ir interesanti, jā? Ja? Šeit vēl ir kādi jautājumi? Pēc tam vēl varēs. Jā, ok. Viena lieta, ko es vēl gribēju parādīt par interfeisu, par tēmu. Šāds ir redzēt? Tas ir pats pirmais Windows. Paziņoju par 83. gadā. Principā nākamgadē 30 gadu jubilē. Kāpēc es šito rādu? Te ir tāda forša lieta. Logi mums tiek kā ir, pavodzi mums arī kā ir. Mums tas ir spēle. Nēc pie viediem neko man interesanti. Sekundīgi. Šī te maliņa apakšā. Ja Windows 3.1 un tālāk tenīs versijās šīs tiklāns bija pārbīdams, ko visu šeit nē. Ja mēs paskatāmies uz šo interfeisu, vai tik tās tiklānas lejā neizskatām būs tāpat? Tāda mazliet kurjās sakratība. Tā, principā šobrīd ir palaists parasts instalācijas process. Tas ar mums ir tā ievietots instalācijas DVD disks. Un tas ir pirmais, ko ieraudzīs pēc šīs instalācijas palaišanas. Tātad tas pats izskats, kas startē, kā jau es iepriekš teicu. Sākums izskatās absolūti identiski. Bet izmaiņas ir šajā vietā. Šeit ir jauns interfeiss.
kā jūs varbūt pamanījāt, līdz šim interfejsam no kodziņas repara nospriešanas brīžu var nonākt momentā. Uz Windows 7 man tas parasti prasa diezgan ilgu laiku, bet nezinu, kāpēc. Respektīvi, visas šīs darbības var darbūt salīdzinoši ātri. Kas šeit tātad ir? Refresher PC, tas nozīmē to, ko mēs esam pieraduši saprast par vienkārši pārinstalēšanu pa virs esošajiem Windows. Viss tiek saglabāts, bet ko ir iespējams saglabāt, vienkārši tiek pārinstalēts pa virs. Reset your PC, tas ir vienkārši tiek veikta tīra instalācija, un visi vecie dati pārvietot uz Windows OLA. Un impresionantā daļa ir Advanced Options šeit. System Image Recovery, šeit uz vietas nekādu atjaunojumu nav, bet ja kaut kur tīklā ir pieejama vai uz kaut kādā ārējā diska ir sagatavots jau image no Windows instalācijas, pat piemēram planētu uz vairākiem datoriem, tad vietiek ar šo te palaist un var šo te image te būt atpakaļ, bet ja dators ir tik uzskatēts, tik tukšs, tad protams, ka viņš tīklā var netikt, par to ir padomāts, un šeit ir iespēja uzreiz nekādu tīklā. Un tādā veidā palaist instalāciju. Tas ir atbildi tādī gadījumā, ja nav centrālā servera, no kura instalēt uzreiz komentatorus. Tad var šādā veidā mazliet vairāk manuālo darbu, bet atrodas ar komentatorus. Tā kā tas pirms tam 7. Windowsā bija līdzīgi realizējums, bet ne tik vienkārši. Un viena mazliet kurioza lieta pašās beigās – command prompts. Jā, viņš ir. Bet man neizdevās noskaidrot nekādā veidā tāds viņa ekonomis. Kaut viņa ir? Kaut viņa viņas strādā. Ok, kaut kāds vēl jautājumi? Tiem cilvēkiem, kur tiek līdz koma prompo, nevajag vairs to mācīt. Ok, krāstīgs. Tad man liekam simīgi visam. Jā, jautājums bija par Windows Store. Es arī izskanēju bažas no dažu izstrādātāju puses, ka Windows kļūst par tādu close-source sistēmu, ja, ka tagad programmas varēs tikai instalēt tikai ar Windows Store. Tas ir pareizi. Es nemēģinu instalēt programmas no Windows Store, un es arī nemācēšu par šo īsti atbildēt, jo es ikdienā nelietoju šo te, un arī neskatīju. Šo instalāciju neviens nav atcēlis, kurā viss. Es instalēju, šeit man ir tīra instalācija, kuras vakarā instalēju. Bet es biju uzinstalējis parasti OpenOffice, un viņš tur strādā normālā apstūtu. Tas variants vēl nebija atslēgts. Jā, bet tieši par to jau gāja runa, ka Windows vai Microsoft tā kā nogriezīs iespēju instalēt. Tās baumas. Viņš tas vēl Microsoft samaks. Principā. No labas skatoties, varbūt šis nav tas gadījums, ka to vajadzētu rādīt, bet arī šeit uz mani MacBooks, arī šeit viss notiek tagad tikai caur apstāvu. Var uzinstalēt arī atsevišķu aplikāciju, bet principā visas aplikācijas, kas ir paredzētas strādāt, viņas iet caur turiem. Jūs par to skaļi nebļauja, kaut ko augļu kompānija pirmā, kura to ievies. Viņiem pirmīt parādījās tas veikals, ka tu pat pilnvērtīgā MacOS-ā pēc aplikācijas caur App Store. Principā tas ir arī tam pašam Androidam, arī Android devaisam, arī taču viss ir Android marketā, tagad Google, jā. Bet tas neko nenozīmē. Tas App Store tikai liecina par to, ka ir kaut kā centralizēta vieta, kur viņi tev nodrošina tādu kā aģentu lomu, ka tā programma ir pārvaldīta, viņi ir droši, viņi ir izgājusi kaut kādas kvalitātes kontrolas un tāds, tas tikai tev garantē, ka tu savu iztērēto naudu, nu esi tā iztērējis varbūt liederīgāk nekā tu liekot kaut ko no diskiem, tur draugs ir ieteicis kaut ko, nu gudrs. Lai tas nebūs malware. Jā, tur arī bija piebildi, ka tas ir atsevišķās Windows versijās, iespējams, ka dažās versijās tieši tā ir būs, ka tikai caturis. Es varbūt pieļauju, ka tas būs uz tiem planšetiem, kas būs uz armiem, ja? Ka tur īstenībā tas legacy kods nav tik aktuāls, bet tur tas apps, tas app stores, ja, kas būs, tas ir tas veids, kā ar to planšetu strādā, bet, ja mēs runājam par pilnvērtīgiem datoriem, tur vēl liekas uzvedības nebūs mainīts,
tikpat labi varēs instalēt to pašu veco programmu ar instalatoru un tāpat. Vienas. Nu jā. Jā, nu pat labam, teiksim, mazs komentārs par Windows 8 reālā uzņēmuma vidē, ja teiksim, man uzņēmuma kolēģis lika sev pašam darbsacīku, ikdienā strādāt, lūdzu likam Windows 8. Nu, viņam viņš nostrādāja plus mīnus ar tādām, tieši tāpat kā pirms tam bija Windows 7 3 dienas, un pēc tam, es nekā pēc sāku mēsties ārā zaudēt lūdzus. Tāda bija realitāte. Kāpēc īsti neizdevās noskaidrot? Varbūt vienkārši dators sagādāt, bet, nu, visas aplikācijas, kas mums bija kaut kādas third party, tas pats Microsoft Office un tā tālāk, līdzmīgi viņi strādāja, instalējās tieši tāpat application deployments arī mūsu korporatīvā vidē, kas ir centralizēti, visas grupas politikas un tā tālāk, tas viss tur strādā. Tas nekādas starpības, vismaz mums neizdevās neko atrast, kas nestrādā.